Re! Viss ēters ir te! Latvijā turpinās remontdarbi 49 ceļu posmos un tur jārēķinās ar satiksmes ierobežojumiem un ilgāku laiku ceļā. Tā informē uzņēmums Latvijas valsts ceļi. Un par visu plašāk turpmākajās minūtēs jautāsim uzņēmumu pārstāvei Annai Kononovai, ar kuru pat labi esam arī sazvanījušies. Labrīt! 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 Jā, tiešām uz daudziem Latvijas ceļu posmiem turpinās ceļu remontdarbi. Nu, par kuriem autoceļu posmiem ir runa un kur norīta remontdarbi joprojām visaktīvāk? Jā, tiešām būvdarbu sezona turpinās un vairākos posmos remontdarbi notiks līdz pat vēlam rudenim, varbūt pat ziemas sākumam. Dažos tie turpināsies arī ziemā, līdz ar to arī tad joprojām vietām būs jārēķinās ar satiksmes ierobežojumiem. Pat laban šie remontdarbu posmi ir ļoti vienmērīgi izkaisīti pa visu Latviju, tātad visos novados, visur principā var sastapt šos remontdarbus, bet protams, ka sezona iet uz beigām un ir daudz mazāk šo te satiksmes ierobežojumu. Pierīga joprojām ir tas reģions, kur visvairāk remontdarbu, jo darbi notiek joprojām uz vairākiem valsts galvenajiem autoceļiem, Ventspils šoseja, Jelgavas šoseja, Daugavpils šoseja. Tā kā visos virzienos no Rīgas braucot ir vērts pārbaudīt, kādi un cik apjomīgi remontdarbi ir uz ceļa. Ķekavas apvedceļš lielākais būvdarbu objekts valsts ceļu tīklā, kur darbi iesākušies pērn, turpinās visu šo gadu un tikai nākamā gada beigās šie darbi pabeigsies. Vislielākās galvas sāpes visticamāk pat laban autobraucējiem ir uz Balsku šosejas, kur remontdarbi turpinās ar Balsku un Iecavu, tur tiešām ir jārēķinās ar ievērojumu papildu laiku ceļā. Diemžēl citādi remontdarbus nevar veikt kā vien ar satiksmes ierobežojumiem, tāpēc jāatvainojās autobraucējiem un nu, vēl nedaudz būs tur jāpaciešās. Mm-hmm. Arī Ventspils šosejas remontdarbi joprojām ir apjomīgi un mēs joprojām iesakām to sabraukt pa Liepājas šoseju, uz kuras līdz ar to ir intensīvāka satiksme, jābūt ļoti uzmanīgiem un nevajadzētu veikt pārgalvīgas apzīšanas. Mm-hmm. Jā, nu skaidrs, ka tās situācijas droši vien ir dažādas un regulārie braucēji jau zina, ar ko rēķināties, bet cilvēkiem, kas varbūt dodas tādos neierastajos maršrutos, vai tā kopumā ir iespējams pateikt, nu šajos remontdarbu posmos, nu cik parasti ir tas papildu laiks, ar kuru ir jārēķinās, cik daudz to gaidīšanu tur varētu būt? Nu, tas gaidīšanas laiks parasti, protams, ir ap kaut kādām 20 minūtēm, varbūt tas laiks, ar ko jārēķinās, bet vidējā temperatūra siltumnīcā šajā gadījumā slimnīcā, es atvainojos, nav iespējams pateikt, jo ļoti atkarīgs no tā, kāds ir ceļš un kādi notiek remontdarbi, jo, kā jau es minēju, starp Balsku un Iecavu it kā nav tas garākais ceļa posms, bet ņemot vērā to, ka tur ir ļoti intensīva satiksme, mūsu Balsku šose ir viens no tādiem noslogotākajiem ceļiem valstī, tur tiešām veidojās tādi sastāgumi, pat var teikt. Un savukārt Liepājas šoseja, es atvainojos, Ventspils šoseja, tur ir tādi remontdarbi tik apjomīgi, tur ir tāda sarežģīta geoloģija tajā posmā, nu, ka tur arī mēs autobraucējiem visu vasaru iesakam labāk tik pat ilgu laiku patērēt uz Liepājas šosejas, nekā mocīties tur uz Ventspils šosejas pie daudziem luksusforiem. Visvairāk remontdarbu pat laban notiek uz reģionālajiem autoceļiem, tātad tās nav galvenās šosejas, bet ceļi, kas savieno reģionus, to starpā reģionālās pilsētas. Un tur gan tie auto satiksmes ierobežojumi ir apmēram vienādi, tur jārēķinās ar tām 20-25 minūtēm. Un, protams, ir jāatgādina visiem autobraucējiem, ka mūsu mājaslapā www.lvceļi.lv ir karte, kur ir atzīmēti visi posmi, uz kuriem uzklikšķinot var atrast visu nepieciešamo informāciju, gan cik ilgu laiku tur būs jākavējās dēļ remontdarba, gan kādi remontdarbi tur notiek, gan arī termiņš, līdz kuriem mēs plānojam tos pabeigt. Jā, tātad lvceļi.lv šī ir tā vietne, kur var atrast visu aktuālo informāciju par remontdarbiem, bet drīz jau septembris cauri un domāju, ka mēs atkal drīz runāsim par augstumu, par iespējams aplidojušiem jau ceļa posmiem, arī par ziemu, kas tuvojas, kāda ir gatavība uzņēmumam šam laikam šai sezonai. Šī ziema mums būs īpaša, jo šī ir tas periods, kad mēs pāriesim uz jaunu valsts autoceļu uzturēšanas modeli, kā zināms. Šī gada beigās mēs pārējam uz šo te jauno sistēmu, tirgus ir atvērts, ir bijuši iepirkumi, un lai arī daudzās lotēs, tas ir daudzos reģionos darbus veiks tas pats uzņēmums valsts autoceļu uzturētājs,
Tomēr tie principi būs savādāki, un līdz ar to, protams, mums kā pasūtītājiem un tam uzņēmumam, kas turpmāk būs atbildīgs par visu šo darbu organizāciju, mums ir tāds zināms satraukums, bet esam pārliecināti, ka ziema, tāpat kā katrus citus gadus, mūs nepārsteigs nesagatavotus, jo tiešām uzturētāji ir ar lielu pieredzi, tehnika tiek sagatavota jau vasarā. Pirms dažiem gadiem arī mums ir pārcelt ziemas sezonas sākuma datums, tātad ir agrāk tradicionāli, tas bija 1. novembris, kad visai tehnikai bija jābūt kaujas gatavībā ziemai, tad tagad tas ir 16. oktobris, tātad ceļiniekiem ziema sāksies jau 16. oktobrī, jau no 16. oktobra jābūt gataviem dispečeriem, kas cauri dienakti seko ceļu stāvoklim. Tā kā mēs ceram, ka viss notiks tikpat gludi, protams, pirmais sniegs vienmēr autobraucējus un mūs visus var arī pārsteigt. Vienmēr ir jāatcerās, ka būs jāpārslēdzās uz šo te ziemas braukšanas režīmu, uz ziemas braukšanas domāšanu un jau tagad saulaicīgi jāsāk domāt par ziemas riepām, par to, vai pagūsim līdz 1. novembrim saulaicīgi tās nomainīt, lai braukšana būtu droša neatkarīgi no laika apstākļiem. Jo satiksmes drošībā ļoti lielu lomu, protams, spēlē mūsu lēmumi, mūsu kā autovadītāju lēmumi. Jā, sakām lielu paldies par šo informāciju, arī par šī rīta sarunu. Sazinājāmies tātad ar Latvijas valsts ceļu pārstāvi Annu Kononovu un vēlreiz atgādinām, ja vajag kādu detalizētu informāciju par remontdarbiem, tad LV ceļa LV to visu var ļoti sīk tik tiešām uzzināt un pārstāvi.